Latvijas kultūras akadēmijā pieteikšanās bakalauru un maģistra studijām sākās 14. jūlijā, un līdz šim brīdim vēlmi studēt ir apliecinājuši teju 400 jaunieši. Lielākais pieprasījums ir atkal uz starpdisciplinārām programmām, un mēs pat teiktu starpaugstskolu programmām, tās ir mūsu radošās industrijas. Un nu, tas izrāviens ir acīm redzams, un faktiski arī otrā, tātad mūsu starpdisciplināra programma, kas ir kultūra socioloģija, arī ir līderio šobrīd. Faktiski tā interesē, un tas pieteikumu skaits ir dubultojies. Kultūras akadēmijas pagalmā pulcēs jaunieši, kur vēlas kļūt par aktieriem un režisoriem. Viņiem šodien pirmā konsultācija par uzņemšanas kārtību. Patiesībā bērnības sapnis, jo no bērna kājas, bet arī nenāk prātā. Vienkārši ļoti daudzpusīga profesija, ļoti aptvaroša. Tas liek sev piespiež sevi izaugt. Tas ir aizraujoši un tas jau ir ar mani kādu laiku. Es taisu performances un izrādes īsās. Es gribu attīstīt šo prasmi un savas zināšanas šajā lauciņā. Dramatiskā teātra aktieru un režisoru mākslas programmā uzņemšana notiek vien reizi trijos gados. Topošo skatuves mākslinieku kursu vadīs Indra Roga un Elmārs Seņkovs. Skaidrs, ka mēs meklējam atvērtus, talantīgus, radošus, brīvdomājošus jauniešus, kas nebaidās no sevis, kam nav bail no mums, kam nav bail no publikas, bet tā talanta mērīšana viņa notiek caur daudziem dažādiem uzdevumiem. Arī Latvijas Mākslas akadēmijā šogad dubultojies studēt gribētāju skaits. Pieprasītākā audio-vizuālās mediju mākslas nodaļas apakšnozare kustība attēls skaņa. Daudz vēlas apgūt arī grafikas, dizainu un restaurāciju. Nemainīgi liels pieteikums skaits ir uz glezniecības nodaļu, bet topā šogad ir vides māksla. Uz šo nodaļu pieteikumu skaits trīskāršojies. Savukārt Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijā uz dažādām programmām pieteikušies vairāk nekā 300 studēt gribošie, kas arī esot krietni vairāk nekā pērn. Liela interese par atjaunoto un papildināto bakalaura studiju programmu Mūzika un skatuves māksla. Līga Gaigala un Raimans Rumba, Latvijas televīzija.